ierindušies uz spēli Meža salās Limažu rajonā. Un tad mēs iesim iekšā un skatīsimies, kas notiek. Medības sākās ar misēgli, jo bija paredzēts doties medībās ar zirgu, bet zirgi pēkšņi saslima. Tāpēc medībās bija jādodas ar kājām. Ar to laiku, kamēr bija medībās šajās telpās, uzradās mistiska lieta. Upatām atklāts, apklāts priekšmets, kur izcelsme bija sākumā neskaidra, un joprojām līdz galam nav skaidra. Kā piemēram, šeit parādījās kāda dīvainas, vismaz tā stāsts, tas nebija bija medībās, ka šajā laikā esot parādījusies tāds vērns un kāda dīvainas maģiskas parādības. Bet nu, tās lietas, tās paliek vai priesteru un inkvizītoru pāraudzībā, tas uz viņiem attiecās. Kāpēc sūtne no austrumiem šādi reaģēja? Man ir grūti spriest, jo viņi no tālas zemes, varbūt viņiem ir kādā... liekas kaut kāda saistība ar kādiem tur pierastiem rituāliem, jo nu, tā iejaukties, ja es neesmu pārliecināts, ka tas īsti atbilst, nu, tā kā vajadzētu sūtniem uzvesties, bet no otras puses viņi ir emocionāli, turklāt šie dīvainie maģiskie notikumi varbūt tie ir tādi. Gribu piedzēt savu tēlu, ka esmu kaut kas. Par ko jūs esat kargājienā? Es nezinu. Man ir nav. Jūs vēl neesat izlēmus? Tur ir trūkas. Tur ir pretnieki. Kur tieši jūs dosieties kargājienā? Tur. Mums atskrēja medību laikā Meža zīmes pilnīgi balss pārbijies, kad viņš esot gājis gar drupām. Un tur viņam parādīsies arī kāda parādība, kāds tēls melnā tēpies. Jā, jūs šukarojuši?